Latvijas Zinātņu akadēmijā norisinājās 2019. gada nozīmīgāko sasniegumu zinātnē autoru un autoru kolektīvu apbalvošanas ceremonija, kurā piedalījās izcilāko sasniegumu autoru un autoru kolektīvu, valsts un valdības amatpersonas, uzņēmēji, akadēmisko aprindu, zinātnisko institūciju un sabiedrības pārstāvji. Liels jums paldies! Latvijas Universitātes fizikas, matemātikas un optometrijas fakultāte sadarbībā ar SIA Laiktspējas tehnoloģijas un Rīgas Stradiņu Universitātes medicīnas fakultāti pirmo reizi izpētīja redzes sistēmas funkcionalitāti cilvēkiem, darbojoties ar informācijas vizualizācijas inovāciju – Latvijā izstrādātu volumetrisko 3D ekrānu. Zinātnieki secinājuši, ka tas mazina acu nogurumu. Uzņēmums SIA Laiktspējas tehnoloģijas izveidojas jaunu tehnoloģiju, kā var uz trīs dimensijām, jau kā mēs varam telpiski attēlot attēlu. Tas mūsu uzdevums bija tieši izpētīt, kā cilvēka redze to uztver un vai šis ekrāns dod kādas priekšrocības. Un tas, kas bija tas interesantākais, kad ja mēs salīdzinām 2D ekrānu, kas ir mūsu ikdienas lieta, ko mēs lietojam nepārtraukt, un skatoties uz šo 3D ekrānu, tad mūsu redzes sistēma daudz dabīgāk pielāgojas šim 3D ekrānam. Tas ir saistīts ar šo fokusēšanu, tāpēc, ka mēs skatāmies jau dažādās plaknēs, kas ir acī patīkamāk, acis tik ātri nenogurst. Kādēļ? Tāpēc, ka, ja skatāmies vienā plaknē, tas ir tāpat kā sēdēt vienā konstantā pozā, un pēc pusstundas mēģināt piecelties, un mēs jūtam, ka kaut kā tie muskuļi mums negrib strādāt, tad acī ir tieši tas pats. Ja viņi skatās vienā pozīcijā, tas tā kā sasprindzis muskuls ir. Bet tad, kad skatās nepārtraukt uz dažādām plaknēm, jo tas tiešām ir reāli 3D attēls, kas uz vairākām plaknēm projicēt, cilvēka acis šajā brīdī veidojas laik tāds kā vingrinājums. Un tas acī, protams, ir patīkamāk. Nākamais, ka šī pati tehnoloģija palīdz radiologiem, tad mēs arī pētījām mēdzām sadarbībā ar radiologiem, uztvert vieglāku koku, nevis mēģināt pa slaidiem skatīties, kā to dara uz 2D ekrāna, bet 3D, tas nozīmē uzreiz var redzēt visu kopaini un tad izvēlēties, kur tad slāni skatīties. Tā kā šis pētījums arī parādīja, ka ir šī darba efektivitātes arī palielinājums, tas arī reakcijas ātrums ir ātrāks nekā salīdzinot ar šo drillēšanas sistēmu. Tā kā kopumā sakot, šie ekrāni ir ar potenci nākotnē, kad būs acīm daudz ērtāk. Pētījuma atradnes sekmē inovatīvu 3D ekrānu attīstību ne tikai Latvijā, bet arī pasaulē. Tā ieviešana un izmantošana profesionālajās nozarēs var ievērojami uzlabot darba ergonomiku un efektivitāti. Pasaulē mēs esam unikāli ar to, ka mēs sadarbojamies ar šo tehnoloģiju izpēti, jo ļoti bieži industrija kaut ko izgatavo, bet par cilvēku tikpat kā nedomā. Bet ir ļoti svarīgi apzināties to cilvēku, un cevišķi mūsdienās, kad izražo šīs jaunās tehnoloģijas, kā redzes sistēma to pieņem. Un tas ir tas, kur mēs pēc tam redzam tās kļūdas, ka tie paši ekrāni, kas ir ar ļoti košām krāsām, izrādās nav tie labākie redzes sistēmai. Un tāpēc ir jāatrod tas balanss. Un tāpēc mēs esam šeit šie pētnieki, kas šo dara, kas ir redzes zinātnieki.